Sveiciens visi suņu mīļi! Šoreiz ziņkārīgais čiekurs dosies izzināt, kāpēc suņiem tik bieži mēdz būt gremošanas trakta problēmas un kā tās novērst. Labdarības fonds Sofi jau vairāk kā gada garumā palīdz ne tikai bezsaimniekiem palikušajiem suņiem un kaķiem Ukrainā, bet arī bēgļiem, kas ieradušies pie mums ar saviem mājas mīluļiem. Stāstīsim, kādas atbalsta programmas viņi realizē. Un šoreiz iepazīsimies ar aktīvo rīdznieku Nikitu, kurš regulāri sniedz pagaidu mājas sunīšiem, kas ir no patvērsmes vai arī ir izglābti no ļauniem saimniekiem. Vai ne, Čekur? Jā. Sākoties karam Ukrainā, Labdarības fonds Sofi jau no pirmajām dienām iesaistījās, ziedojot barību un citas nepieciešamās lietas, kuras ar biedrības Tavi draugi starpniecību tika nogādātas bez saimniekiem palikušajiem suņiem un kaķiem Ukrainā. Taču atbalsts tika sniegts arī bēgļiem, kas ieradās Latvijā kopā ar saviem mīluļiem. Nav jau noslēpums, ka šiem cilvēkiem pamatot mājas vienā dienā viņi nespēja paņemt līdzi visu nepieciešamo, kas viņiem bija vajadzīgs. Un mēs sagatavojām šādas pirmās, es teiktu, nepieciešamības vai tādu welcome paku šiem dzīvnieku saimniekiem, kurās bija bļodiņas, bija pārtika, bija siksniņas, bija vēl visādas tādas, teikt, ikdienas nepieciešamas preces, kuras varēja saņemt Sofija fonda ofisā. Līdz šim šādas starta pakas saņēmuši teju tūkstotis ukraiņu. Viena no viņiem ir Katerina Serdijuka no Irpiņas. Дуже і не тільки мені. Я познайомилася з Софі фондом, коли Sofi fonds ļoti palīdzēja. Iepazinos ar viņiem tad, kad strādāja Diakonijas organizācijā kā menedžeri. Sofi fonds deva starta pakas gan suņiem, gan kaķiem. Tur bija gan ēdiens, gan viss nepieciešamais tualetei. Un tas viss bija ļoti noderīgi tiem, kas atbrauca. Viņi bija ļoti izpalīdzīgi. Lai arī šobrīd viņi ir drošībā šeit, Latvijā, ceļš šajien viņas kaķenītai Alfai bija mokošs. Velikumu stresi bija, tomu šo. Bija ļoti stresaini, jo ceļā nevarēja saprast, kurā brīdī viņi varētu doties uz tualeti, kurā brīdī varēs paēst un padzerties, un tur arī radās problēmas. Es jau nezināju, cik ilgu laiku kaķis var neēst un nedzert un neiet uz tualeti. Protams, tas bija stress kaķim, bet tagad viss ir kārtībā. Viņa ir mājas saimniece, kurai visi kalpo. Līdzīga pieredze ir viņas tagadējai kolēģei Irinai, kura bija viena no tiem ukraiņiem, kas izlēma, ka bēgs no kara skartās zonas kopā ar visu ģimeni, tostarp arī ar kaķenīti Niku. Mēs iepriekš dzīvojām Kijevā un bijām tur ļoti laimīgi. Mums bija arī kaķis. Kad sākās karš, mēs nolēmām pamest Ukrainu ar visu ģimeni. Un mēs paņēmām ar mums vēl vienu ģimeni ar bērniem un viņu kaķi. Un ar auto šķērsojām robežu un mēs braucām 14 stundas ar diviem kaķiem mašīnā. Nesaprotot, kas notiek un kāpēc jāpamet tiek ierastās un mīļās mājas, pirmajās dienās Nika atteicās ēst, dzert un doties uz tualeti. Tomēr par laimi tagad atkal ir aklimatizējusies un jūtas labi. Tomēr vēl viens šķērslis, ar ko jārēķinās bēgļiem, ka ne visi dzīvokļu īpašnieki ir dzīvniekiem draudzīgi. Refugees can't find so easy. Bēgļi nevar tik viegli atrast mājokli, kur drīkstētu atrasties ar mājdzīvnieku. Tas bija arī ļoti sarežģīti mums pašiem. Mēs saņēmām kādus 65 atteikumus, jo mums ir bērni un kaķis. Ukrainieta Iriša, kur agrāk pamīšas dzīvoja gan Ukrainā, gan Latvijā, vienmēr bija gribējusi adoptēt kādu sunīti un vēlējusies tieši franču buldogu. Un apstākļu sakritība viņai deva iespēju realizēt abas vēlmes vienlaikus – adoptēt Lunu no kādas Ukrainas suņu audzētavas. Saimnieks, tad, kad karš sākas, aizbrauca vienkārši no valsts un atstāja visus suņus tur. Un nebija ar ko viņus barot. Tur bija opītis un omīte, kura nezināja, ko darīt ar tiem suņiem, un viņi saka, vienkārši atdod. Bet nebija arī kam, tāpēc, ka ne cilvēkiem, ne dzīvniekiem nebija ko ēst tāpat jau Černigavā. Viņš piedāvāja man, un es labprāt arī paņēmu. Franču buldogi viņai patikuši arī tāpēc, ka tie labi smaržo, un viņiem pastiprināti nekrīt spalvas. Tomēr milzu stress, ko pārdzīvoja sunenīte, radīja izmaiņas ne tikai emocionāli, bet arī fizioloģiski. Tad, kad viņa atbrauca, visa mašīna bija pilnā ar spalvām, ar baltām spalvām. Šoferis, viņu blakus partneris, viņi visi bija ar spalvām, un viņa
Nu, tā nu, ļoti, ļoti ne, nu, slikti smaržoja. Un, es viņu mazgāju 5 reizes, un tā smarža nekur nepazūda. Un tikai pēc mēneša viņai viss nomierinājas, un viņa viss tagad viss kārtībā kā parastais normāls franču buldogs. Sofija Fons arī palīdzēja organizēt gan rīzvai tādu kā repatriāciju bezsaimnieku suņiem un kaķiem, nodrošinot būrus, kuros uz Latviju atgādāja 34 kaķus un 40 suņus. Tas bija iespējams sadarbojoties Ulubelē, piedrībai dzīvnieku palīdzības dienests, Zanimal Hope, kaķu palīdzības centram Remī, tuti palīdzība dzīvniekiem, dzīvnieku SOS un daudziem, daudziem brīvprātīgajiem. Ja visi kaķīši jau atraduši jaunas mīlošas ģimenes, tad šobrīd patversmē Ulubele vēl gaida 5 suņuki – Basja, Heidī, Brunis, Naurīts un Ļis. Par spīti pārdzīvotajam visi lieliski draudzīgi un katrs ar savu neatkārtojamo šarmu. Ukraiņiem, ierodoties jaunā valstī ar saviem mīluļiem, saprotams, ka sākumā valdīja apjukums, kur un kā jāreģistrē suns un kaķis, un kas vispār jādara no likumiskās puses. Un arī šeit talkā nāca Sofija Fons, kļūstot bēgļiem par tādu kā informatīvo punktu. Protams, ka cilvēks, ierodoties Latvijā, bēgot no kara, viņš nav padomājis par to, vai šo suni vajag reģistrēt, vai viņu vajag čipēt, vai viņam vajag kaut kādu pasi, ko viņi drīkst darīt, ko nedrīkst darīt. Ja? Tādēļ mēs tīpaši kara sākumā par šo ļoti domājām un uztaisījām arī, izveidojām tādus kā bukletus šiem suņu saimniekiem, lai viņi saprastu, kas viņiem būtu jādara un ko viņi drīkst darīt, ko viņi nedrīkst darīt un kā labāk ar savu mājdzīvnieku, savu sunu vai savu kaķi Latvijā tad arī dzīvot. Daudzi suņi un kaķi tomēr palika Ukrainā, un milzu dzīvnieku mīļi var nosodīt viņu izvēli neņemt bēgļu gaitās līdzi savus četrkājainos draugus. Taču mūsu sastaptās ukrainietes par šādu savu tautiešu izvēli saka, ka sežot siltā drošā istabā miera apstākļos, viegli spriedelēt par to. Katram izvēle, lai kāda tā būtu, ir bijusi smaga, jo bēgot reizēm bija jāpieņem lēmums – ņemt līdzi savus bērnus vai mājdzīvniekus. Parkā, satiekot citu suņu saimniekus, visbiežākā sūdzība, ko dzirdu, ka suņiem ir dažādas gremošanas trakta problēmas. Tāpēc kopā ar ziņkārīgo Čiekuru devāmies uz Valmieru, uz Vidzemes veterināro servisu, lai saprastu, kāpēc tad tā. Gremošanas sistēma ir viena no, teiksim, tā lielākajām orgānu sistēmām, kas vispār dzīvniekā ir, un tā ir visbiežāk pakļautā, teiksim, tā dažādām ārējiem faktoriem, jo dzīvnieks iepazīst ārējo pasauli caur smaržām un garšām, līdz ar to daudz ko viņi nogaršo, pamēģina, kas viņiem nebūtu jāmēģina, un līdz ar to viņš nonāk gremošanas traktā, izraisa šīs te problēmas, kas mums raksturojās ar vemšanu, caurējām, svedara sāpēm, spazmām, gāzēm. Daļa no slimībām var būt iedzimtas un daļa iegūtas dzīves laikā. Visbiežākās slimības ir gastrīts, gastroenterīts, kas ir kuņģa un zarnu iekaisums, varbūt aizkuņģiedze ir iekaisums pankrietīts, kaķiem tas var būt arī matu kamoli, varbūt arī dažādas iedzimtas patoloģijas, kā piemēram megakolons, kad teiksim tā, ka rasnā zarna nav funkcionāli spējīga. Un arī nereti sastopamā barības nepanesamība, atšķirībā no alerģiskas reakcijas, kur ir iesaistīta imūnsistēma, nozīmē, ka gremošanas trakts nespēja pārstrādāt kādu no barības vielām. Nepanesamība var būt gan iedzimta, var būt šķirnes īpatnība, gan radusies dzīves laikā. Ja tāda ir konstatēta, protams, ka būs jāizvēlas cita barība. Taču, ja ar veselību viss kārtībā, regulāri to mainīt nevajadzētu. Tīri mainīšanas pēc tikai tāpēc, ka gribam pamainīt, īsti nav ieteicams, jo gremošanas trakts pielāgojas katru reizi pie jaunās barības, viņš katru reizi pielāgojas. Tātad, ja mēs sunim nodrošinām visu mūžu nemainīgi vienu un to pašu barību, tad līdz ar to gremošanas traktam nav katru reizi jāpielāgojas citai barībai. Jo var arī gadīties tā, ka šī te jaunā barība, ko mēs iedodam, labu gribot tikai pamainīt, mēs varam izraisīt, provocēt šo te barības nepanesamību. Čiekurs, gandrīz vai sajūzdams, ka šoreiz runāsim par gremošanas traktu, filmēšanas dienas rītā sajutās slikti, bija vēmšana, burbuļoja vēders, taču veterinārārstē
viņu izmeklējot, tā paskaidrs, ka šoreiz bija apēdis tikai kādu draņķi no zemes. Un tāpat, piemēram, ja šķidra vēdera izeja norāda uz kādu disbalansu gremošanas traktā, nevienmēr tas uzreiz nozīmēs kādu nopietnu slimību. Tikpat labi viņš varbūt tiešām pastaigas laikā kaut ko apostīs, apēdis, salaizīs, kas vienkārši viņa gremošanas sistēmai nav patīkams. Protams, otrais, kas jāņem ir vērā, kad pēdējo reizi dzīvnieks ir apstrādāts pret iekšējiem parazītiem, jo iekšējie parazīti arī var izraisīt šo te caureju. Un trešais variants ir jāskatās šī te barība, kas ir barota vai nav kaut kas sapēsts, piemēram, no galda. Tā kā šādas problēmas mēs nevaram prognozēt, jo tas notiek pēkšņi un bez brīdinājuma, ieteicams vienmēr mājās glabāt pirmās palīdzības līdzekļus. Ideāli, ja mājas aptieciņā būtu vienmēr kaut kas pret caureju, ko mēs varam dot kā pirmo palīdzību. Tas būtu to paši, es varētu ieteikt par diadogu un adiva entero. Jo šie te, ko viņi dara, viņi absorbē liekos toksīnus un savāc visu to fekālo masu kopā, absorbējot lieko šķidrumu. Un tas palīdz savākt, teiksim tā, to gremošanas traktu, tas palīdz savākt kopā. Pēc novērojumiem klinikā un saimnieku atsauksmēm, augumā lielajiem suņiem labāk garšojot diadog, savukārt mazajiem adiva entero košļājumās tabletes. Derēs arī kādas labās baktērijas jeb prebiotikas. Bet ko darīt, ja process ir tieši pretējs? Dzīvnieks nespēj nokārtoties. Paši mājās, ja mēs redzam, ka vienu dienu viņš nekakā, tad varētu mēs mēģināt šo situāciju risināt ar labajām probiotikām, pamēģināt divas dienas padot, ja tas nedara nelīdz nekāds rezultāts, būtu jāsazinās ar klīniku. Šim gadījumam noderētu vetreguls, kad mēs varam iedot, te iekšā ir gan labās prebiotikas, gan noņems gāzes, kas rodas vēderā, un līdz ar to noņems sāpes, un viņam būs tendence, teiksim tā, vieglāk nokārtoties. Visbiežāk aizcietējumi rodas, ja suns ir saēdies kaulus, vai viņš nav kārtīgi padzēries. Bet ir arī suņi, kuriem gremošanas trakta problēmas rodas stresa ietekmē. Es runāju par kucēniem, kas ir tikko svaigi jaunās mājās ievesti, kas ir tikko, teiksim tā, nomainījuši ģimeni, un lai samazinātu šo te stresu, lai nebūtu šīs te vemšanas un nebūtu tās caurejas no šīs te apstākļu mājas, būtu ieteicams palietot papimūnu. Viņš strādā ne tikai kā, teiksim tā, absorbents un probiotikas, bet viņš arī darbojās tīri, lai saglabātu šo te veselīgo mikrofloru gremošanas traktā, un līdz ar to neveidojās mums šīs te stresa radītās izmaiņas. Saimniekiem jāatceras, ka apdzīvotās vietās izkārnījumi ir ne tikai obligāti jāsavāc, bet arī pie reizes jānovērtē to izskats. Ja dzīvnieks, piemēram, pārtiek no sausās barības, tad vecei ir jābūt stingrai, elastīgai, plastiskai, brūnā krāsā. Ja mums ir šī te dabīgā barošana, viņa var atšķirties, viņa var būt nedaudz mīkstāka, viņa var būt nedaudz cietāka, un atkarībā no tā, ko viņš ir ēdis, šī te krāsa var mainīties. Kāds varbūt tagad teiks fuj, taču tieši šādā veidā iespējams sekot līdzi tam, cik vesels vai nevesels ir suņa gremošanas trakts. Pavisam nesen sociālos tīklos tika izplatīts tāds plakātiņš ar ieteikumiem, kā bērniem uzrakties suņa klātbūtnē. Un vienā no diskusijām kāds cilvēks bija ierakstījis, ka pat tikai tad, ja suns pat uzrūc, tas ir jāatzīst par bīstam. Un te es atminējos vienu gadījumu no Čiekurā pieredzes, kad maza meitenīte viņam bakstīja ar pirkstiem sejā. Viņš pirmoreiz uzrūca, viņa turpināja bakstīt, uzrūca, savukārt trešajā reizē viņš jau sāka riet uz šo te meiteni. Un man šķiet, ka tā ir tikai normāla reakcija, ka suns šādā te veidā pasaka, hei, man nepatīk tas, ko tu dari, jo viņš to nemāk pateikt ar vārdiem, kā mēs, cilvēki. Bet ko, ja gan es zinu? Ejam šo te jautājumu uzdot suņu uzvedības ekspertei. Čekur, ejam prasīt? Ejam, kā tu tur īsti ir? Ejam. Rūkšana suņu komunikācijā ir distanci palielinošs signāls. Tas nozīmē, ka suns vēlas, lai tas, kas ir pretī, nav būtiski, kas tas ir, bērns, cits suns, cilvēks, ja, lai tas atkāpjas. Tātad viņš nejūtās droši, viņam ir kāds diskomforts. Protams, ka rūkšana var būt arī kā distanci palielinošais signāls, kad ir kādas sāpes, vai tiek sargāta teritorija, vai kāds cits resurss. Bet rūkšana vien nenozīmē, ka suns ir agresīvs. Tas tikai nozīmē to, ka suns mēģina izkomunicēt un nonākt labākā situācijā, nekā viņš šobrīd jūtas. Tas nozīmē, ka sunim ir radies kāds satraukums un viņam šķiet, ka viņam ir jāpalielina distance. Yeah.
Šoreiz mūsu stāsta varonis ir aktīvs rīdzinieks Ņikita un suņuki Štrūdelis un Spalva. Nu, tad mēs nākam ar diviem maisiem pie Jop. Diviem suņiem. Lūdzu. Paldies liels! Nu, kas ir? Nē, man jau nav redz, ko dāvenīs! Redz, ko dāvenīs! Jā! Ņikita ir viens no organizācijas Nepērc adoptē palīgiem un atbalstītājiem, kas nozīmē, ka viņš regulāri nodrošina pagaidu mājas pamestiem suņiem, līdz tie atrod jaunu ģimeni. 4 gadus vecais korgijs Štrūdelis ir viņa suns, taču Spalva, izglābta no bezatbildīgiem saimniekiem, ir kopā ar viņiem pusotru mēnesi un pavisam drīz jau brauks uz Zviedriju, kur kļūs kādam nevis par apgrūtinājumu kā savā pirmajā dzīves posmā, bet gan ģimenes mīluli un lolojumu. Visbiežāk ņem no kaut kādām patversmēm, nu, lai patversmē suns nesēž, viņi ņem pēc tāda skandināvijas principa, ka suns atrodas mājās, ģimenes apstākļos. Un, nu, kad viņš atrodas ģimenes apstākļos un nonāk jau reālē savā jaunajā ģimenē, pastāvīgajā, viņš jau ir pieredzis, viņš nav traumēts no tās patversmes, jo, nu, ja tā vienkārši pastās skandināvijas pieredzes, tur patversmes vispār neeksistē. Viņiem ir tāds 14 dienas šelteri, un tajās 14 dienās viņi atrod nu, reāli ģimeni, kur viņi īslaicīgi atradīsies. Dažas suņas pēdējā laikā no Ukrainas atvesti, jo tur tiešām patversmes ir pārpildīts, tad viņi ved uz šejieni. Nu, tā, viņi vienkārši kaut kā nonāk uz patversmi, kucēni nonāk vienkārši piedzimstot. Jā, un tad vienkārši nonāk jau pie manas rokās. Vairākā gada garumā Ņikita ir nodrošinājusi šādas pagaidu mājas 10 suņukiem un vēl 10 uz ļoti īsu posmu vienu dienu. Lai arī organizācija pēdējo 5 gadu laikā nav saskārusies ar to, ka jāglāb kāds suns, kas piesiec mežā pie koka un pamests, situācijas, kurās dzīvnieks atrodas mokošos apstākļos, tomēr nav retums. Viņš bija piesiec pie celtniecības un brīvprātīgais staigai dienu dienā un redzēja, ka nu jau ir 5. 6. diena un suns nav barots. Ne dzērs, ne barots. Vienkārši iedeva ūdeni, viņš kā nenormāls leca virsū. Un viņš vienkārši nu, bija piesiec pie kaut kādas celtniecības, lai atbiedētu kaut kādas potenciālas zagļus. Tā kā bezmaksas sargs. Viņš vienkārši paņēma viņu un viss nebija izrādās. Nebija ne čipots, ne vakcinētas, nekāda veidā. Nu, līdz ar to jā. Viņš jau tagad dzīvo Zviedrijā. Ja atbildīgs saimnieks savu suni čipēs, vakcinēs, rūpēsies par pilnvērtīgu barību, fiziskām un mentālām aktivitātēm, tad ainiņas, kas organizācijas brīvprātīgajiem paveras visbiežāk laukos, ir gandrīz kā no šausmu filmām. Suns, kas knapi var pakustēties, kas kalpo kā bezmaksas apsargs un kuras saimnieki gatavi to iemainīt pret grādīgā pudeli. Pamatā, es nezinu, tie ir cilvēkam ir problēmas ar alkoholu, tie, kas nu, nonāk pie mums un bieži vien vienkārši atrod nu, tādu jau pusmīroņa stāvokli suni, piesiet uz nu, burtiski vat, šitāds tests siksniņas. Viņš ir sapinies, viņš raud, viņš 24 stundas kliedz. Vienkārši atnākam, iedodam viņam šņāba pudeles un sakam, mēs varam paņemt suni. Parasti piekrīt. Morāli gan šādās situācijās netiek lasīta, jo diemžēl šādi saimnieki, kurus gan grūti nosaukt par saimniekiem, drīzāk suņu mocītājiem, vispār pat nesaprot, kas ir suņa pamatvajadzības, un pat svarīgākais, viņiem tas vispār neinteresē un nerūp. Taču izaicinājumiem pilna mēdz būt arī Ņikitas ikdiena, kad jāuzņem jauns suns, jo, lai arī abu suņu satikšanās, viss biežāk ir draudzīga. Mēdz būt arī nesaprašanās, kurš tad šajās mājās ir galvenais saimnieks – Štrūdelis vai jaunpieņemtais draugs? Principā suņi draudzējās pēc dabas viens ar otru. Vienīgais jāskatās uzmanīgi, kad viņi ēd. Par laimi man ir divas istabas, vienkārši var vienam vienā istabā, otram otram. Un tā jau viņi normāli uzdīsies. Vienreiz bija tāds gadījums, ka sakāvās līdz asinīm, tad vienkārši vajadzēja šķirst stuņus. Vienu devu pretīm, šito vienu aizveda, bet tā viss kārtībā. Reiz pat bijis tā, ka pieņemtais suns bija izdomājis, ka laiks mazliet patrakot. Vienkārši atnāku vienreiz mājās un redzu, ka man vairs nav dzīvokļa. Vienkārši tur nekā dzīve nepalika. Un viss bija apgriezts kājām greizi, dators nomests, ekrāns salausts, duša izrauta. Nu tāds. Viņam bija jautri. Un jautri arī suņikiem pārvietoties šajā interesantajā braucamrīkā, kas intensīvajā galvaspilsētas satiksmē ļauj krietni vien ērtāk pārvietoties. Turklāt, mīluļi nav jāatstāja mājās, jo vietiņa te ir arī viņiem. Visnībā Rīgā viņi ir jau
Nu, krietni daudz. Es, nu, mums bija tāda nesena sanāksme, kur mēs visi viņu savācāmies kopā vienu reizi pie Milas, un tur bija 100 cilvēki. Tā kā, nu, vienkārši diezgan ērti Rīgā, kad, lai nemeklētu stāvvietas. Vienkārši brauc, kur gribi, var iebraukt parkā tepatās. A ko suņi? Suņi pierod pie visi. Tomēr tas, pie kā suņi nekad nevarēs pierast, ir bezatbildīgu un nolaidīgu saimnieku attieksme, kas noved pie suņa pamešanas vai vēl sliktākā gadījumā badināšanas, cietsirdīgas izturēšanās un sišanas. Nikita uzskata, ka mēs kā sabiedrība esam krietni iepalikuši savā izpratnē par dzīvnieku labturību, un viens no risinājumiem – bargāki sodi par tik vienkāršu prasību neizpildīšanu, kā čipēšana un vakcinācija. Vācijas pieredze, ka tu pat bez sugas sunīt nevar paņemt bez visām vakcīnām, bez papīriem, un ja tu viņu atradīsi, tad tur nereālie sodi ir vienkārši nereālie. Un nedod Dievs, ka tavs suns ir pakritis zem mašīnas, un viņam nav vakcīnas, viņam nav čips, tad tu vienkārši gandrīz vai uz cietumu liesi. Vai Latvijā pienāks reiz diena, kad patversmes būs tukšas, ir diezgan utopisks sapnis. Tomēr katram no mums jāapzinās, ka tā ir mūsu gan kolektīvā, gan individuāla atbildība. Ziņot, ja redzam, ka kaimiņš dara pāri savam sunim. Un pašiem izvēlēties mīluli tikai tad, ja esam gatavi rūpēties par viņu visas dzīves garumā. Pēc nedēļas ziņkārīgais čiekurs dosies izzināt, kādiem produktiem būtu jābūt pirmās palīdzības aptieciņā. Skaidrosim, kāda veida ģenētiskās analīzes iespējams veikt suņiem un ko ar to palīdzību var noskaidrot par suņa veselību un izcelsmi. Kā arī viesosimies pie TV spēles prāta banka vadītāja Toma Berga, kurš guvis skarbu dzīves mācību – mācēt ne tikai suņuku paņemt, bet arī palaist mūžībā.